Čau, te esi Iko Selē. Man atnākas kārtējā paka no Ķīnas, ja precīzāk no Nīderlandes, tā vismazā uz pakas norādīts, bet jā. Tā kā redzams, man daudz ko nav ko izpakot, jo Latvijas muita jau ir pacentusies tie krāna gabali. Kādu vēl pēc, nezinu. Atrodas telefons, ja nemaldos zelta krāsā. Zeltīgi tā, bet nu pajāt uz to. Tā kā tā. Nāca man aptuveni 4 nedēļas. Kopš izsūtīšanas. Samaksā par viņu gandrīz kā 60 eiro, bet nu jā. Tā esam vaļā skatāmies, kas tur iekšā. Ja godīgi skat, es pat nezinu, kā tos telefons sauc, jo man tas nekrata. Bet nu tas tā. Kā jau sūtīju no tā paša, kur sūtīju kameru. Redzams, atkal savu plutu plastā iepakojas. Jā, jā. Uvreiz mēs orģinālo iepakojumu atstāt, bet skops laikam orģinālo. Tā esam vēl jāskatāmies, kas tur ir. Atkal burbuļs lai. Fucking pamācība. Šeit atrodams USB vadiņš, made in China, lādētājs, made in China, austiņas, made in China, un pats telefons. 5 colīgs ekrāns. Bet nosaukumu es nezinu, no joma, jo, kā tā? Ja tā šāds maziņš, labi kā nekura maziņš, salīdzinām ar manējo. Reāli pa milimetru lielāks, bet plānāks un vieglāks. Open, open vai on vai off, es pat nezinu. Jā, Android 5.0.0, tā es mazām rakstīts aprakstā. Nu jā, Ķīna. Redzams, man tādas aizdomas, ka viņš ilgi nevilks. Vai ne arī viņam tā jāgručī. Nezin kāds? Ieraks komentārā. No 5. Android 10 neko nezinu. Tikai es zinu, kāds viņš izskatās. Tātad, nu lūk. Jā, dual sim vai ar 2 sim kartas ielikt. Nekas īpaši īstenībā nav mainījies no parastā. Ai, jo, cik tev, kāds muzončiks. Skenē, nu. Jā, mūzika viņi gan pacentušies, bet no mūzika ilguši skopuļi tādi. Pat laiks nav pareiz. O, ķīnieši. Ko ir dīvaini īstenībā bišķi, bet nu, es ciestu, bet nu nevaru. Čāds, o spēlīt jau arī ir. Es tā domāju, ka viņš nav lietots, vismazām izstāst, ka nav. Vismazām smuks, perfekts tīrs. Kas pa 17. jūliju, tagad nav jūlijas, lol. Skip. Un strādā. Nē, es negribu tagad. Tas nav mans telefons, tāpēc neiešu savā profilā. Internets arī man nav pieslēgts. To es pēc tam pārbaudīšu. Ja gribat, ar mani arī var īsmā pasūtīt, bet, protams, pa dārgāku summu es 20% paturu sev. Kā jau daudz varbūt zina. Ja gribat, varat pagaidīt, es ievadīšu paroli. Wi-Fi'am un pārbaudīsim, kā skan. Tūlītās būšu atpakaļ. Tātad esmu atpakaļ un esmu pieslēdzies savām Wi-Fi tīklam. Akceptā. Nē, paldies. Pārbaudīsim, kā skan. Tāds īsmā viegls parocīts maziņš. Parocīgs maziņš. Pārļubom atkal ķīniešu man raksta. Pārbaudīsim, kāda skaņa ir.
Jā, es izmantoju NCS mūziku, kas ir bez autortiesību mūzika, lai varētu mazām kaut cik normāli. Jā, labi, kaut kādu dziesmu paņemsim. Nav pieres, man vairāk podziņš, ne tikai trīs podziņas ir. Skaņa ir kāda ir. Jā. Pēc skaņas it kā liekas pašlaik normāli ir. Es ļoti ceru, ka Latvijas tīklā viņš strādās, jo vajadzētu it kā strādāt. Slēdzies ārā. Un kā man besī parastē YouTube-ka nevar, es negribu pirkt YouTube-red. Bet nu Latvijā pašlaik viņš nav pieejams, ja jūs to nezināt. Un viņš būs pa maksu, ja nekas. Tā, pārbaudīsim kādu kameru. Jā, ekrāns bija šmiglēns, jo stāv. Slimplēju virsu, ko es neplēsīšu nost. Paņemsim kameru. Kvalitāte it kā bildēm arī, es tā domāju, kaut cik normāli ir. Es ļoti ceru, kad ilgi kalpos. Jā, es gribu pastīties tā settingi, jo vajadzētu būt latviešu valodai. Security language and input. Ko tad spraudīs iekšā? Kāds var man pateikt, ko... Nē, tas nav. Re, kur acis priekšā stāv un es to neredzu. Jā, ir visādas valodas, bet... Paskat, ka vēl... Nu, nopietni nav latviešu valoda. Tas nav smieklīgi, vajadzēja būt viņam. Labi. Iztiks angliski. Es esmu ļoti apbēdināts par šo. Tur jau viens zvaigznīt viņam nost. Tā. Labi. Lai nu paliek tas. Paldies, ka skaties, spied laiku, abonē manu kanālu, padod tālāk draugiem. Un ja nu kas, mans e-pasts ir sīkls@gmail.com. Šeit atrodas e-pasts. Jā. Labi, čurī, līdz nākamajai reizei. Yeah.